Pēc notikušās traģēdijas Zuletuldē arvien vairāk iedzīvotāji pievērš uzmanību lielveikalu un citu sabiedriski nozīmīgu būvju redzamajām konstrukcijām. Lielākajā tirzniecības centrā Madonā vienkopus atrodas gan bēdīgi slavenā Maksima, gan būvmateriālu lielveikals kā Rauta, kā arī citas mazākas tirzniecības un pakalpojumu sniegšanas vietas. Tuvojoties ziemai, kas parasti Vidzemes augstienē ir sniegiem bagāta, iedzīvotājus sāk uztraukt lielās būves jumta noturība. Ēka pieņemta eksploatācijā 2009. Gadā un saskaņā ar zemesgrāmatas datiem šobrīd tās īpašnieks ir SIA MS investīcijas, kas 2010. Gada nogalē to pārņēmusi no Maksima Latvija. Lai arī būve ir jauna, pirms pāris gadiem kūstot lielajiem sniega blāķiem, kādā vietā konstrukcijas deformējās un pircēju klātbūtnē sekoja bojājumu novēršanas darbi. Tiesa oficiāla iesnieguma vai atzinuma par notikušo Madonas būvvaldē nav. Madonas nauda būvvaldē nav bijis neviens iesniegums, nekāda informācija par šādu te, teiksim, jumta konstrukciju deformāciju vai jumta ieliekumu, kas kur mēs būtu, teiksim, reaģējuši. Notikušo atceras arī otrs ēkas lielākais nomnieks veikals kā Rauta. Darbinieki uzskata, ka negadījums noticis netīrītā sniega dēļ. Savu jumta daļu būvmateriālu veikals tīrot regulāri, sekojot līdzi sniega biezumam, kas nedrīkst pārsniegt 30 cm. Tad tiek izsaukti speciālie dienesti, kas jumtu notīra. Ņemot vērā klimatiskos apstākļus, pastiprināt uzmanību jumta konstrukcijām turpmāk sola pievērst arī būvvalde. Pašlaik mēs apsekojam būves, kuras ir būvniecības stadijā, kur ir dokumentācija, kuras tiek pašlaik celtas, un šajās būvēs arī pašlaik ir būvinspektori objektā, kas tiek pašlaik celtas, kur gan nav sabiedriskas nozīmes būve, bet būve, kur būs cilvēki iekšā, tas būs, teiksim, veikala telpas šī gadījumā. Tā kā arī rītdien ir paredzēta būve, kas ir pašlaik procesā, darbībā, celtniecības procesā, tā kā tuvākajās dienās mēs pastiprināt pievēršam tam uzmanību. Savukārt iedzīvotāji joprojām savās domās ir kopā ar Zuletuldes upuriem, taču vairums ikdienas gaitās apmeklējot Maksima lielveikalu jūtas gana droši. Vailes nav, bet acis reizēm uzmet gan uz jumta. Un te Madonā arī esat uzmetuši acis? Es tikko biju pat Rimī centrā. Tā vēl iedam neesmu, tā bija tā kaut kur tā runa ap televīzijā, kā ka cilvēku uzmet acis, bet nu, kaut kā laikam tas automātiski. Un esat kaut ko pamanījis? Nē, baļa jau nav. Nē, vai tad nu katru dienu rūkst? Vai jūs esat dzirdējis, ka pirms kādu laiku te maksimāri no sniega bija deformējies jums? Jā. Tas ir kā bija. Man liekas, ka vai pavasarī ar to vētru vai neatplēsa blieķi. Man tā liekas, bet es neesmu pārliecināts. Nē, mums jau te neko uz jumta. Nekas nav redzams un nekas nav sanests. Bet nav tā, ka acis tā automātiski tagad uz augšu? Nu, vispār jā. Pāris reizes biju, jā, paskatījos uz augšu. Un neko nemanījāt? Nē, bailes nekādas, nē. Bet vai jūs bijāt dzirdējis, ka apmēram pirms diviem gadiem te jumts ieliecās no sniega? Vai bija tādas baumas dzirdētas? Nē, nebija dzirdējis. No, dabīja, ka nepatīk, ka mūsu ģimenes ārstais garbojā. Un vai jūs tagad ejot iekšā arī par to domājat, vai te Madonā kaut kas nevar notikt tās? Visur, kur var notikt šonakt, mammai māja, ko arī valdlaučos domāju, kad nogrūms ir tur uguns grēks bijis. Tas notiek reizi 100 gados un baidīties nevajag. Tas ir tāds nelaimes gadījums. Nē, nebaidos. Sazinoties ar Maksima pārstāvi Jāni Beseri, nācās uzzināt, ka šobrīd par jumta deformāciju sīkākas informācijas nav. Maksimas atbildīgās amatpersonas šo jautājumu noskaidrošot un risināšot kopā ar Madonas būvvaldi.